Labrīt! Šī būs viena diena runas skolas grafikā. Šī ir 14. februāra diena, un mēs tagad no rīta izsekosim cauri komunikācijas dažādām apmācībām. Mēs sāksim ar vienu lekciju Rietumbankā, un pēc tam dosimies tālāk uz vienu uzņēmumu, noteikti praktiskās darbnīcas, un apstīsimies, kā izskatās šī diena. Laižam! 80–90% gadījumu mēs aizmirstam tekstu, ja mēs iekaļam tekstu. Otrajā teikumā jūs uzkārsieties uzreiz. Es jau jūtu, ka pirmais teikums aiziet jau dzējolīts pēc Ziemassvētku eglītes, visu otrā teikumā es jau gaidu. Nu, tagad aizmirsīs. Jā, ir, kur aizmirsis tekstu. Tātad ir, kā mēs cīnāmies ar tekstu aizmiršanu. Pirmais, atceramies pirmajā daļā runāto, pārtulkot vienmēr sarunu valodā. Ok, mums muzikālā pauze šodien. Un tagad, lūdzu, uz studiju. Tā, izslēgsim. Kur mēs palikām? Redziet, kā notiek? Tā ir dzīvā māksla. Mūs sit ārā no mūsu komforta zonas. Jā, mums šodien ir pēdējā noslēdzošā lekcija. Notiek gobilēnu izstāde vienlaicīgi. Man liekas, ļoti forši te ir tāda ļoti mājīga, patīkama mākslas apgarota telpa. Šodien par uztraukumu kontroli mēs runājam. Tagad ir pārtraukums gan, un tūlītās būs pēdējais bloks, pēdējā sesija, kurš pastāstīšu vairāk par tādām 5 minūšu tehnikām, kas nozīmē, ka ziniet, kā tas bloķēšanas uztraukums ir visaktuālākais. Tad 2 vai 5 minūtes pirms iešanas uz skatuves, un tad attiecīgi tie triki ir vajadzīgi. Mums nav laika vairāk ilgtermiņā gatavoties, un daži no tiem trikiem ir par karstu dzērienu, kas vienkārši samazinās bloķējušu uztraukumu par 20%, baigi austiņās klausīties arī tādu iedvesmojošu mūziku. Jums ir vienmēr jāstāv šajā saimnieka pozīcijā. Saimnieka pozīcija šāda te maina to dīvaino mentālo stāvokli, un jūs kļūstat daudz jautīgāks. Katrā ziņā tie ir triki, visi grib zināt trikus vienkārši, bet man liekas galvenais uzsvars vienmēr uz ilgtermiņā visādiem mehānismiem. Labi, mums jāsāk lekcija, tā kā laižam. Tad mēs gribam visi tādus īsceļus un trikus un visu kaut ko iedomājieties publiku kailu. Ieskatāties publikai tur uz matu celiņu, ja, lai varētu samazināt uztraukumu. Tas viss ir sviests. Nu, tas nestrādā reāli. Nu, es neesmu redzējis nevienu cilvēku, kurš teiktu, jā, es skatos uz publiku, redzu viņus kailus, un man tas, kā sacīt, dīvaini uzjautrinās par to, un tas viņam samazina uztraukumu. Nu ko, beidzot var apsēsties. Tas 2 stundas ir diezgan darbietilpīgas, un savā ziņā es it kā uzlādējos emocionāli un arī enerģētiski no tās lielās auditorijas un tieši no viņu uzmanības, bet jūt, ka kājas bišķi nogurst, vienkārši tīri muskuļi, tīri fiziski grūti nostāvēt tās 2 stundas. Un varat just, ka nedaudz man ir balss, nedaudz arī aizgājusi, nedaudz zemākā varbūt arī tonī. Tas ir saistīts ar maratonu gariem palagiem. Tie nav regulāri, ja, piemēram, jums ir jārunā nedēļā 2, 3, 4 stundas, un tad jums ir jātrenējās īpaši. Jā, tā kā manā gadījumā man šāda veida tipa lekcijas ir vienreiz mēnesī. Es cenšos tomēr izmantot, ja ir iespējams, mikrofonu, vai arī atsevišķās epizodēs arī, ja nav mikrofons, tad tomēr jālaiž balss lejā un jāstrādā rezonatoriem. Kur Marija ir, Marija palīdzēja mums ar visu norganizēt, paldies. Mums vēl jāpaspēj pusdienas paēst, un tad mēs ejam uz Tvīno. Tvīno ir nākošais mums uzņēmums, kuram šodien ir darbnīca, un tur būs kas sacīt, neliela komunikācijas apmācība, otrā nodarbība, mēs šodien par struktūrām tur runāsim, bet laižam. Un pārsvarā ir tā, ka pēc tām uztraukuma lekcijām cilvēkiem ir galvenie jautājumi par trikiem, un tas man kaut kādā ziņā nedaudz nemulsina, bet es saprotu to, ka mēs gribam īsos ceļus, mēs gribam kaut kādus ātrus risinājumus fundamentālām lietām, kas ir saistīti ar mūsu pašvērtību, kas ir saistīti ar mūsu identitāti un tam līdzīgām lietām. Vienam sakot, mums ir 20 minūtes laiks, mēs varam ātri paēst pusdienas mazā terapijā un pēc tam laižam uz Tvīno uzņēmumu. Jā, bet šitas arī mūsdienās tā ir teorija normāla lieta. Es piekrītu, ja tas ir tā kā priekš kāds tīkliem, bet arī YouTube'ā, protams. The door is open. Door is open. Mēs tagad esam uz Tvīno ofisā. Es vienkārši ar Armandu Brokasi, Tvīno dibinātājs, jau sadarbojos. Viņš bija uz vienu darbnīcu runas skolā, viņš tagad izdomāja, uzsaukt šos te kursus savai komandai. Finanšu industrijas diena šodien izrādās, vai ne? Rietumbanka, tagad arī Tvīno, kas ir ieguldījuma tāda platforma. Mēs vēl šodien sapratīsim, kā mēs precīzākus un vienkāršākus vārdus atradīsim, lai varētu saprast, kurš cilvēks ar ko nodarbojā. Krīzes nodarbība bija 3. Trešā? Jā, uz 3. nenāk. Jā? Jā. Jūs saprotat, kas būs jādara, tā kā, nē.
Jā, bet tas iemesls ir tāpēc, ka liekas, ka man vēl nekas nav, un es vēl neesmu droši, un pārējiem baigi labi viss ir, un tad es negribu tur čakarēties. Atkārtosim to, ko mēs vakardien darījām, tad ievadus. Mēs savā ziņā iesildīsimies, mums būs jānorunā vakardienas ievads, plus ar kaut kādiem jauninājumiem. Arī šeit ir ieslēpta vieta, kur jābūt stāstam. Ja, piemēram, tas ir pirmais klienta stāsts. Ja. Risinājumā arī tas var būt tāda epizode, tur arī var būt, bet tas, ko es jums, piemēram, stāstīju tajā piltūras struktūrā no par asins pārliešanas to gadījumu Jērs Šļauka, 14-gadīgs puika, jūs to redzējāt katrs savā galvā kaut kādā veidā. Starp citu, mazais triks, tur, kur ir asins, tur būs uzmanība. Vēl viens variants, ja 3 stāstu grib ņemt Lietuvu, Igauniju virziens ir, paņem 3. valsti uz Zviedriju, virziens ir. Un nobeigumā par Latviju. Jā, vārds sakot, kad ir vēl kur ir 3 valstis, tur jāvajag 3, kur ir virziens, un tad man pados, mēs vēl, kas ir kaut kāda spēcīga valsts, kur ir virziens, nezinu, Singapūra. Un pirms pusgada es nopirku jaunu māju. Kā jau jaunu māju īpašnieki visi zina, vienmēr ir kaut kāds problēmas, kuras jāatrisina. Man jau tēka truba mājā, jau pārtiņa nevarās, sarūsējuši balonas, un neskaitīsim visas būtas, ko es esmu nomainījis. Man patiesībā patīk, ka forši, ka caur personisko to āķi izmet par to māju. Tas, ko tu izdarīji, tas saucās analoģija. Tā kā tu salīdzināji to savu māju ar infrastruktūru, kas bija ļoti vērtīgs salīdzinājums, jo mums uzreiz ir uzskatāms problēmas mērogs. Un vēl, projām, laikam, ir tāda peldoša tā tēma vai tas key message. Man sanāk, kad es uzlabojot to āķi vai izdomājot to stāstu, man sanāk mainīt to sākumu visu laiku. Tas ir pareizi. Tā kā es vēl peldu. Tev tas ievads mainīsies vēl visi 10 nodarbības. Process ir beidzies. Mēs tiekamies ar jums pirmdien, laikam, vai ne? Jā, super. Tie priekšstati par to, kā viss ir jābūvē un kā jārunā un jābūt pareiziem. Mēs visi gribam ārkārtīgi pareizi un skaisti. Jā, es īstenībā šodien to sapratu. Jo tad, kad Armandam ir tā, man liekas, īpašība, kad viņš pārsvarā iet with the flow. Un, lai gan sākumā viņš ļoti gatavojās, bet tad viņš var aiziet un izstāstīt pilnīgi kaut ko citu. Bet tas ir forši. Jo viņš vienkārši spēja to iznest ar savu interesanto pieredzi, un tev gribās tā klausīties. Mēs šodien diezgan daudz runājam par to, kā būt patiesam un dabiskam tajā komunikācijā, jo mēs vienmēr uzvelkam tos mākslīgos tēlu mētlīšus, un mēs mēģinām būt skaisti un pareizi. Mēs patiesībā visu laiku tikai runas skolas darbnīcās nodarbojamies ar to, lai nokasītu nost to lieko slāni, kas pēc būtības ir tāds psiholoģisks apdrošināšanās mehānisms, lai mēs justos drošāk kaut kādā veidā. Mēs cīnāmies ar bailēm tādā formā. Lēšam tagad tālāk. Mēs tagad dosimies uz galeriju Rīga un bišķiņu ar sportu padarboties, jo ir jau 4 stundu tāds ļoti intensīvs darbs. Galva jau ir dūla un ir nedaudz jāpasporto arī šodien. Kā sacīt, dienas norma ir sakārtot galvu, un mēs sakārtojam galvu vienmēr caur ķermeni, tāpēc arī jāatnāk ir uz fitnesa zāli, bišķiņu paskriet, kaut ko pasportot. Tā ir tāda lieta, ko es cenšos darīt vismaz 3 reizes nedēļā. Treniņš galā. Šodien bija tikai skriešana, bija 30 minūtes un bišķiņ bija jāgatavojās vienam tādam izaicinājumam, kurš sāksies man rītdien. Pieteicies tādā izdzīvošanas skolā pie Oskara Špickofa, un tur ir 4 dienas būs jāpavada Pāvilos mežām, un es zinu vienkārši, ka viņš tur mūs mocīs kārtīgi, un man bija jāpagatavojās arī priekš tam. Šādi izskatās apmēram ikdiena runas skolā. Ir jāvada gan lekcijas, gan ir praktiskās darbnīcas. Jebkurā gadījumā jūs varējāt redzēt, ka cilvēki interesi ļoti augstā līmenī, viņi grib mācīties, viņiem ir ļoti interesanti tas. It kā jau mēs visi runājam, vai ne? It kā mēs, protams, sarunāties un komunicēt, bet lai to izdarītu dažreiz efektīvi, lai redzētu no malas tomēr, kā es izskatos, kā es runāju, tas nav nemaz tik vienkārši, vai ne? Mēs bieži vien sarežģījam paši sev dzīvi un mūs var arī nesaprast. Forši, ka sekojāt runas skolas gaitām un uz tikšanos nākošreiz.